sa bila i ne se to meljaji. Aj mi ljubrali ti ne varu sede, aj mi ljubrali ti ne varu sede, ne varu sede te na ugredenina, ne varu sede te na ugredenina. Šema sa gredenice to meljaji, šema sa gredenice to meljaji. Aj mi ljubrali ti ne varu sede, aj mi ljubrali ti ne varu sede, ne varu sede te na ugredenina, ne varu sede ti na ugredenina. Šema sa vajnacince to meljaji, šema sa vajnacince to meljaji. Aj mi ljubrali ti ne varu sede, aj mi ljubrali ti pitao tu hrava, ja onak ti kuleju pitao tu dava, aj mi ljubrali. Es esmu te dzirdējis, ka ja talkas dienā puisis aizvērš meitenei aiz krāgas mazu pelīti, tas ir tikpat kā dziedāt serenādi zem loga spānietei. Jā, jā, bet zini, ja meita tam puisim tajā pat talkas dienā ar sūdainām nakšām padībai nozdod, nu tas ir vēl saprotams, ka būs vēl kārtāka, saldāka buša par pašu medutību. Hei, Rūdikau, tas tā varētu. Rūdi! Nu? Rūdi, Rūdi! Nu, nu būs sūdi. Nē, Rūdi, kas tev atkal galvā? Nu, zini kā labāk zīle rokā nekā dzeris kokā. Jā, jā. Un vēl pieber Losberg lapas. Trīs! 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 Nu, es kā šodien atminu kalpu Ješkas runu ar lielmāti. Kāpēc graudi tik slapi? Nu, redz, lai alum būtu tas spēks, tā krāsa, tas saldums, tas biezums, tā putiņa, nu, tam miezītim ir jābūt tādā. Izmērcētam, tādam, nu, mazliet mitram. Nu. Un zin, ko Ješka domāja, ka toreiz, ka to alu, nu, ka viņu taisīs priekš Emīlijas un Kārļa kāzām. Jo es Trīne to biju sastāstījusi. Gribēja gan ko, atteica lielmāte. Kalniņā stāvēdā. Vāras stāvēt, kur tu gribi.